Kas tad, nu? Nē, nu viņš ir pilnīgs kontrolfriks. Viss viņam pēc programmas. Ziņas, sportiņš, bojeviks. Pag, bet ir taču kaut kāda romantika, mīlestība, ne? Tāpat pēc programmas, neatrāk par desmitiem. Un arī ne katru vakaru. Apnicis pakārtot savu laiku TV programmai? Tu neticēsi, bet mums ir risinājums. Pilnīga televīzijas kontrole un tagad vēl vairāk kanālu. Interaktīvās televīzijas īpašajā pakā. Piesaki no 6,99 eiro mēnesī. Viss kļūst iespējams. Lat Telekom.